Re, viss ēters ir te! 8. jūlijā Jelgavā tiks noslēgts sadarbības līgums starp Liepājas Daugavpils un Latvijas Lauksaimniecības universitāti, kas paredz apvienošanu. Šīm augstākās izglītības iestādēm būs jāizveido plāns, kā koplietot pieejamos resursus un kā integrēt savas studiju programmas citā universitātē. Tikmēr Latvijas rektora padomu uzsver, ka pats galvenais izveidot konsorciju izglītības iestādēm nezaudēt savu individualitāti un plašāk TV kurzeme. Jaunā augstskolas reforma paredz, ka, lai universitāte saglabātu savu statusu, tajā studējošo skaits nedrīkst būt mazāks par 4000. Liepājas universitātē studentu skaits nesasniedz pat 2000. Šī iemesla dēļ pilsētas un universitātes vadībai nācās meklēt risinājumus, kā nezaudēt minēto statusu. Pašreiz tāds ir atrasts Liepājas Latvijas Lauksaimniecības un Daugavpils universitātes izveidos apvienību jeb konsorciju. Šis variants mums ļauj nepazaudēt universitātes statusu reģionā, un šis risinājums dod tieši to, ka gan Liepājas universitāte ir, būs un paliks stiprāta. Liepājas mērs Jānis Vilnīts informē, ka šajā nedēļā ticies ar izglītības un zinātnes ministri Ilgu Šoplinsku, lai viņai piedāvāt iepriekš minēto risinājumu reģionālo universitāšu tālākai attīstībai. Ministra plānoto ieceri akceptējusi. Konsorcija izveide ar vienotu stratēģiju ar šo te attīstību reģionos, respektējot arī konkrēta reģiona vajadzības un tai pašā laikā nezaudējot šo te saskari ar pētniecību. Nu, tā ir ļoti laba iespēja, lai ne tikai celtu pašas universitātes, teiksim, šo te kapacitāti, bet no vienas puses visnotaļ pozitīvs solis, no otras puses, protams, šim solim ir jābūt ļoti izsvērtam, lai universitātes nepazaudētu savu misiju, kas tika definēta jau dibināšanas brīdī. Kā informē Latvijas Lauksaimniecības universitātes rektore Irina Pilvere, konsorcija izveidz pirmais solis būt ciešāks sadarbības nodrošināšana visā šo universitāšu darbības galvenajās jomās – studijās, zinātnē, resursu koplietošanā un izmantošanā. Tāpat uzreiz pēc sadarbības noslēgšanas universitātē sākšoties aktīvs darbs pie tā, lai salāgotu studiju programmu integrēšanu kādā no citām augstskolām. Mēs varētu kopīgi gan plānot studiju programmu realizāciju, piemēram, ja Latvijas Lauksaimniecības universitātei, piemēram, ir. Nu, teiksim, ļoti laba kāda inženieru zinātņu programma, bet Liepājas universitātē tādas nav. Tikpat labi mēs varētu dot šo programmu realizēt arī Liepājas universitātē. Pie šī darba strādās jau šo visu trīs universitāšu rektori, prorektori, mācību spēki, lai salāgotu mācību programmas, lai salāgotu arī šo pasniegšanu, ko var pasniegt attālināt, kur tomēr būs jāierodās uz vietas. Sadarbības memorands tiks noslēgts 8. jūlijā Jelgavā starp vairākām pusēm visām trīs universitātēm iesaistīto pašvaldību pārstāvjiem, izglītības un zinātnes ministri un zemkopības ministri, kā pasparnē ir Latvijas Lauksaimniecības universitāte. Līva Treimana, Aigars Brečs, TV Kurzeme.